Re, viss ēters ir te! Šovakar festivāla atklāšanas koncertā skanēs mūsu laikmeta dižgaru skaņdarbi, bet rīt Dzintaru koncertzāli piepildīs Kremerata Letonika skaņas. Tas ir ansamblis, kuru veido Kremerata Baltika Latvijas mūziķi. Mēs sākām darboties pandēmijas iespaidā, kad visam orķestrim nebija iespējams tikties. Un mums nebija koncerts, mums nebija nekas, bet mums bija tā vēlme spēlēt muziku. Mēs vienkārši nevarējām iztikt, ka mums ir tik ilgu laiku posmu jāpavada bez muzicēšanas, bez tikšanās. Un es domāju, tas ir tas dzinos, tā iekšējā nepieciešamība spēlēt, būt muzikā. Es domāju, ka to spēku arī jūtam mēs arī šodien, lai gan jau ir pagājis vairāk kā pusotras gads, koš mēs spēlējam kopā, mēs turamies uz šīs enerģijas. Sestdienas vakara programma var raksturot viss par un ap fūgu. Fūga, nu tas ir pirmkārt visa pamatā, tā kā stīgu kvartets un visa mūzikas attīstība, bet īsti tas visdziļākais, kas tur ir tā nepārtrauktā sarunāšanās, jo fūga viņa izskan četrās balsīs. Un katrā reizē viņa izskan nedaudz citādāk, bet tas, pie kā mēs visizteiktāk strādājam, ka tā savstarpējā saruna, ka mēs sarunājamies viens ar otru. Tas ir paraksts Kremerats, ka vienmēr ir jābūt kaut kam jaunam, ir jābūt pasūtinātiem skaņdarbiem vai kādiem pirmatskaņojumiem. Un tā mums būs divi pasaules pirmatskaņojumi. Kriss Auznieks ir uzrakstījis īpaši mūsu pasūtināt skaņdarbu Georgijam Osokinam un Kremerata Baltika. Un Ilona Breģe ir noslēgusi savu sešu tādu koncertējošo darbu ciklu, tad Rīgas koncertu viņa ir. Jaundarbi, tas vienmēr ir ļoti interesanti, jo patiesībā pirmā atskaņojuma, protams, mēs mēģinām un mēs iepazīstam šīs partitūras, bet tas ir tas dzimšanas brīdis, un tu viņu ļoti gaidi, un tikai koncertā tu atklāsi, kas tas patiesībā ir. Manuprāt, ir ļoti, ļoti svarīgi spēlēt mūziku, kas ir rakstīta mūsdienās, jo tā ir tā pasaule, kurā mēs dzīvojam. Izskanēs arī Gustava Mahlera dziesmas par zemi pirmās piecas daļas. This piece was written in very... Šis darbs bija radīts laikā, kad Mahlera dzīvē bija vairāki skumju notikumi. Viņš zaudēja darbu, zaudēja meitu. Viņš bija dzīves posmā, kurā nevarēja neko uzrakstīt, bet tomēr izveidoja šo brīnišķīgo kompozīciju, kuru spēlēsim noslēguma koncertā. Tas ir šedevrs, un es esmu ļoti priecīgs, ka varu to atskaņot kopā ar tik lieliskiem mūziķiem. Festivāla viesu sarakstā būs arī tādi mūziķi, kā piemēram pianists Georgijs Osokins, flautiste Aneta Toča un tenors Mihails Čuļpājevs. Mēģinājuma procesā ielūkojas un zvejniece uz Burjāns Latvijas televīzija.